23. jūlijs ir īpaša diena visas Latvijas pareizticīgo draudzei. Šī diena Rīgas un visas Latvijas metropolītam Aleksandram ir bīskapa Hiratonijas 25. Gadu jubileja. 1989. Gada 23. jūlijā viņš tika iesvētīts bīskapa kārtā un pēc gada kļuva par Latvijas pareizticīgās baznīcas vadītāju. Pareizticīgie no visas Latvijas draudzēm devās uz Rīgas Kristus piedzimšanas katedrāli sveikt savas baznīcas vadītāju. Par godu nozīmīgajam notikumam virsgana Hiratonijas jubileja īpaši izcelta Latvijas pareizticīgās baznīcas kalendārā. Kalendārā notiek svētku dievkalpojums, uz kur ierodas arī Latvijas tradicionālo kristīgo konfesiju vadītāju un valdības pārstāvi, lai sveiktu metropolītu nozīmīgajā jubilejā. Diena, kad mani iesvētēja par biskapu kārtā, tā ir diena, kad visas kristīgas baznīcas notiek bīskapu iesvētīšanā. Gan katoļu, gan luterāņu, gan anglikāņu, gan armēņu un citas kristīgas visā pasaulē. Kas ir bīskaps? Pirmie bīskapi bija apustuļi. Kristu dzīves liecinieki. Dzīves un ciešanās un augšamcelšanās liecinieki. Pēc tam viņu pēcnācēji apustuļu mācekli. Un kopš tā laika bīskapiem dota tādā garīga vara no Kristus apustuļiem un viņa mācekļiem. Kad bīskapu iesvētē, tad jābūt ne mazāk kā trīs bīskapi, kuri jau sen iesvētīti. Kad man iesvētī, bija 11 bīskapi. Un visi uzliek rokas pie altara un lūdzās, lai svētais gars nonāk uz to cilvēku, kurš gatavojas būt bīskaps. Bīskaps ir ne tikai baznīcas, kas saka, virsmācītājs, baznīcas ganam pulka priekšnieks, bet bīskaps arī ir, kā saka apostolis Jānis, teologs, vistuvākais Kristu māceklis, kurš uzrakstīja grāmatu Apokalipsis, atklāsmes grāmata. Tad jau pirmajā gadsimtā apostuļi bija ielikuši tur pasaulē, kur bija organizēta pirmā kristīgā baznīca, viņi tur nolika tur bīskapus, paši apostuļi. Un pēc tam Jānis teologs rakstā Romas vai Aleksandrijas vai tur citas pilsētās baznīcas engelim. Viņš raksta vēstulēs Filipiešu baznīcas eņģeļim. Tas jau apustuļi uzskata, ka bīskaps ir eņģeļis. Bet viņš nav eņģeļis, dieva eņģeļis. Viņš ir baznīcas eņģeļis. Bet baznīca ir dievu Kristus baznīca. Protams, bīskapi nav tādi pavisam svētie ar spārniem un tā tālāk. Nē. Mēs esam vienkārši cilvēki, bet mūs dota iekšējais saturs pavisam cits. Un mēs te jūtam ar laiku, kad sakam kalpot. Un mēs palikam, ka tautas garīgie tēvi ir miesīgi tēvi, bet garīgie tēvi ir tikai baznīca. Un visiem priesteriem, visiem tautai ir garīgais tēvs bīskaps. Un, kā saka svētais Kiprijāns Karfagenietis, bīskaps, 2. Gadsimta moceklis, ka bez bīskapu nav baznīcas. Tātad bīskaps baznīcā un baznīcā bīskapā. Visas saistīts. Protams, ja mēs svinam dzimšanas dienu katram cilvēkam, un tā ir svētki, ģimenes svētki,
nu, tur kaut kāda sabiedrība svētki, bet te ir baznīcas eņģeļa garīga dzimšana. Protams, tas ir lieli svētki. Priekš visiem. Metropolīts Aleksandrs nācis no Latgales, strādājis par krievu valodas un literatūras skolotāju, tad iestājies Maskavas garīgajā seminārā un Permas svētās trijādības katedrālē iesvietīts par diakonu. Drīz vien viņš kļuva par priesteri, tad par virspriesteri un kalpoja kunga apskaidrošanās baznīcā Rīgā. 1989. Gadā metropolīts Leonīts viņu Valgundes klosterī iesvietīja par mūku un iecēla igumena kārtā. Pēc tam jau par arhimadrītu un lūdzu Maskavas un visas Krievzemes patriārhu Pimenu, lai viņam Rīgas eparhijā kā palīgu norīgo vikāro bīskapu Daugavpilī. Tā paša gada 23. Jūlijā Maskavas kunga parādīšanās katedrālē notika arhimandrīta Aleksandra Hiratonija bīskapa kārtā. Pēc metropolīta Leonīda nāves 1990. Gada 7. Septembrī jaunais Daugavpils bīskaps Aleksandrs tika iecelts par baznīcas vadītāju. Viņa kalpošana 90. Gados bija ļoti sarežģīta, turklāt vajadzēja nostiprināt baznīcas statusu. Tika saņemta atzīšana no neatkarīgās Latvijas valsts, atgūts baznīcas īpašums un saglabāta baznīcas vienotība. Latvijas Republikas Saimā 2008. Gadā tika pieņemts Latvijas pareizticīgās baznīcas likums. Dzīvoju Latvijas un dzimis Latvijā, un mani visi senči dzīvo jau ļoti sen. Latvija mums nav radinieku citur, kaut kur austrumos, tikai rietumos. Mēs sen. Tāpēc, būdams, kā saka, pilsoni, te ir mana dzimtene, tā kā garīgais tēvs, es savus pulienus, savu darbu celu tā, lai būtu ne tikai garīgais tēvs pareizticīgiem, bet arī būtu garīgais cilvēks pēc iespējas arī visiem cilvēkiem. Citas visas mūsu konfesijas draudzīgi sadzīvot, un tā vakarā liturgija dievišķīga katedrāle tieši par to liecināja. Metropolīta Aleksandra kalpošanas laikā ir atzimuši daudzi pareizticīgo dievnam. Tajā skaitā arī Rīgas Kristus piedzimšanas katedrāle, ir pieaudzis ticīgo skaits, uzceltas jaunas baznīcas, svēto kārtā kanonizēts svēto moceklis Rīgas un visas Latvijas arhibīskaps Jānis. Viena no metropolīta Aleksandra prioritātēm ir labu starpkonfesionālo attiecību uzturēšana. Latvijas pareizticīgās baznīcas vadītāja darbs novērtēts ar augstiem Latvijas Republikas apbalvojumiem. 2002. Gadā pasniegts otrā šķiras triju zvaigžņu ordenis, bet 2010. Gadā par nopelniem sabiedriskajā un kultūras darbā lielu personīgo ieguldījumu sociālās kalpošanas jomas attīstībā un nostiprināšanā metropolīts Aleksandrs tika iecelts par atzinības krusta lielkrusta komandieri. Baznīcas vadītā ieguldījums augstu novērtāts arī no garīgās vadības puses. 2002. Gadā Maskavas un visas Krievzemes patriarhs Aleksandrs II arhibīskapu Aleksandru iecēla metropolīta kārtā. Metropolīts Aleksandrs sevi redz ne tikai kā pareizticīgās draudzes garīgo tēvu, bet kā Latvijas sabiedrības garīgo tēvu savā kalpošanā, stiprinot arī Latvijas sabiedrību, vienojot to. Jā, kopš 1989. Gada metropolīts Aleksandrs vada mūsu Latvijas pareizticīgo baznīcu, ir tās virsgans un eņģelis un sargs un vadītājs. Un šie gadi, protams, bija grūti gadi, jo gadi bija izmaiņu gadi, kad cilvēkiem ir jāsaprot jaunā situācija, dzīves situācija, un mainījās arī šī kļuva atvērta, tāda brīvi pieejama kristietība kā tāda, kristīgās baznīcas, šī vēsts un Kristus vēsts kļuva pieejama visiem cilvēkiem, un līdz ar to radās šī iespēja nākt baznīcā, un mūsu metropolīts, protams, ir rūpējies visos šajos gados ļoti uzcītīgi un visos virsgana noliktajos darbības virzienos par to, lai kristīgā ticība varētu stiprināties, augt un nest augļus kristiešu sirdīs.
Un, protams, šis galvenais un augstākais, ko mums sniedza svētā kristietība, ir mūsu pietuvošanās Dievam, Dievam un radītājiem, un var teikt pat savienošanās ar viņu un šī iespējamā dievišķošanās iespēja, savienojoties ar Dievu, pietuvoties viņam caur ticību un Dievam līdzīgu, Dievam tīkamu dzīvi, iemantot šo Dievu tuvumu un svētību, un kura ir augstāka par cilvēku saprašanu un kura ir augstāka par jebkādiem zemes iegūmiem, labumiem, baudām un jā, ko nu vien mēs varētu vēlēties laicīgajā lietā. Un metropolīts visus šos gadus ir rūpējies pirmkārt jau par šo baznīcas garīgo stāvokli, lai mēs stāvētu un mācītos un stiprināto dzīvā un patiesā ticībā Dievam kungam un censtos dienā un uzcītīgi mācītos pildīt Kristus dotos baušļus, pildīt Kristus Dieva evaņģēliju. Un tā ir galvenā baznīcas rūpe vienmēr un visur, un, protams, paralēli tam ir arī šo nepieciešamo citu uzdevumu pildīšana. Runājot par dievkalpojumu, par baznīcu atjaunošanu, jaunu baznīcu celšanu. Pats spilgtākais piemērs, protams, šajos 25 gados ir mūsu Rīgas garīgās pērles Kristus piedzimšanas katedrāles atjaunošana līdz tādam apbrīnojami skaistam stāvoklim, kāda viņa ir šodien ar metropolīta vadībā un, var teikt, visu daudzu rīdzinieku un ļoti daudzu mūsu Latvijas iedzīvotāju palīdzību šis skaistais darbs ir veikts un tagad katedrāle ir atvērta katram rīdziniekam, katram pareizticīgajam un katram rīdziniekam un Latvijas iedzīvotājiem un mēs redzam, ka ļoti liels skaits arī ārzemju tūristu apmeklē šo katedrālu un visi cilvēki, kas jau nāk lūgties, tie nāk vairāk lūgties, bet kas nāk paskatīties. Es domāju, ka visi ir tiek labvēlīgi ietekmēti ar šo garīgo patiesību, ko atklāja īsta kristīgā ikona. Un šis stāsts, ko stāsta šie sienu freskas, šī zvanu skaistā valoda, kas ir dzirdama Rīgā, dod mums iespēju tā, nu, ieraudzīt Dieva skaistumu, ieraudzīt kristietības skaistumu. Pareizticībai Latvijā ir senas saknes, un tās saistās nevien ar Krievu, bet arī latviešu sabiedrības reliģisko dzīvi. Kā spilgts apliecinājums, tam ir stabilā Rīgas latviešu debesbraukšanas draudze. Nesen Rīgas debesbraukšanas dievnams tika atjaunots par ziedojumiem. Viens no dāsnākajiem ziedotājiem bija uzņēmējs un mecenāts Ivars Strautiņš, kura labos darbus atzīmē metropolīts Aleksandrs. Viņš Ivaram Strautiņam 2012. Gadā pasniedza svētā Rīgas Jāņa trešās pakāpes ordeni. Arī Kristus augšām celšanās katedrāles kupola gleznojums tapis par latviešu uzņēmēju ziedotajiem līdzekļiem. Baznīcā nes lielu lomu izpilda un parāda pārējiem cilvēkiem gan net, pat neticīgiem, pat neticīgi, kaut kā viņi netic, bet kaut kā saprot, ka kaut kas ir augstāk nekā nauda, gods, gadkarība tur, un tā tālāk. Kaut kas ir augstāk un lielāks, kas mums ir sirdī un kas ir baznīca. Tāpēc bīskapu kalpošana ir ne tikai, kā saka, mana persona, vismazāk es domāju par sevi kā cilvēku, bet pirmkārt par pareizticīgo baznīcu. Mūsu baznīca ir dažādas ticības – latvieši, krievi, latvieši, balti, ukraini, grieki, un tā tālāk. Bet mēs arī cenšamies, lai mēs visi būtu kopā, parādīt tautai, parādīt sabiedrībai, politikiem, ka tomēr kādreiz vajag būt kopā, vienoties, jo tikai vienotība saglabās mūsu Latviju, kad mēs dziedam Dievs svēti Latviju. Un mēs ticam, ka Dievs svētīs Latviju, ja mums būs miers. Jo Kristus saka, kad viņš bija pēdējais vakarīs ar apuļu, saka, miers atstāju jums. Kas ir miers? Tas ir stāvoklis, kad cilvēki var būt laimīgi, bet kad nav miera,
Tātad ne sirdī, ne mājās, ne sabiedrība, ne pilsēta nav nekas labs. Tāpēc es uzskatu savi 25 gadi kā nepārtrauktais darbs, strādājot kristietības labā, Latvijas labā, mūsu sabiedrības labā. Jo bīskapam pirmam kārtam būs jāatbild Dieva priekšā ne tikai par lūkšanām, bet arī par darbiem. Jo bez darbiem labi nevar arī tikt debesu valstībā. Visiem sirsnīgs paldies. Visai mūsu sabiedrībai, visu mūsu Latvijas cilvēkiem, valdībai, mūsu prezidentam, mūsu premjerministram laimdotai Straujumai, un visiem deputātiem, visiem, kuri pie valdības, un vienkāršiem cilvēkiem. Gribu to vienotību Kristu, vienotību vienkāršo cilvēcisko tādu labu attieksmi viens pret otru. Ja Kristus saka, mīliet viens otru, kas labāk varētu būt, lai Dievs svēti jūs visus, svēti Latviju, mums visus. Pateicamies par atbalstu sižeta tapšanā uzņēmumam Rēzeknes gaļas kombināts un personīgi Ivaram Strautiņa kungam.